Redzēju, no gruntēšu, tad noslīpēju un nukrāsoju vēlreiz. Tās ir gleznošanai. Tā, jānes augšā. Apžūs jau ir. Stāv tevi no paša rīta. Nu tāds, tāds šis tās. Un te būs jūra jāglazno. Būs ārā jābrauc riteni tagad uz jūru. Tā, es aiziešu tā, es savākšu, man jāatbrauc tā krāsi nopērkt, tam līdzīgi. Četros pusdienas, pus četros jābrauc pusdienās. Un tad vakar braukšu uz jūru, gleznot jūru. Šitā, viss garā. Tā, tas viens ir tāds loks būs, tāds jātais. Man paredzētu tur uzlaznot kaķi, ar te kaķis, Liliju, un tur pa loku kaut kāda tā, tā doma, kā šī. Šitā būs tā. Šitā būs. Jūra, nu, teikti būs laznosies arī. Bet es tā uzveicu tāds slīpes maliņas. Nu tā, gribējās vienkārši. Tā, četri dzelti. Tev arī vajag nefilmēt, jā? Ja? Septītais un astotais. Šeit es vienkārši domāju, tad mazs kudrātiņas tāds izāģētu vienkārši. Tā kā es ceru, ka tas, kā vienmēr es teicu, šī atpūta vaļņagosies ar labiem darbiem, jā? Ja? Tātad sestdien. Un tāpēc arī man liels prieks, ka šodien ir Liepājas domas mēra vietnieks. Kultūras sporta un izglītības jautājumos, jā. Un tu gribēji arī pieminēt Silvu Goldu, mūsu, kur jau ir, lai viņai vieglas smeltas viņā saulē, un kur arī bija mums gandrīz sešas plenērs, arī plenēra klusmā, kas atcerās vēl Jāņa ielā, kur mums bija plenērs un tā tālāk, jā, tātad. Un tātad Vilnius Vitkovskis, jā, ir tagad, nu, tā kā pārzina to Silvas Goldus, jā, šobrīd, jā. Un es tātad arī ceru, ka viņš būs mūsu plenēru krustēs, tāpēc es viņam arī iedodu, kā teikt, paldies mūsu partizāņu cepurīt, un tad, nu, tad es dodu vārdu, un es teicu man. Labdien visiem! Tiešām liels gods būt šeit un liels paldies, kad uzaicinājat mani šeit būt šajā pasākumā, jo tad, kad es arī gatavojos šim pasākumam, Liepājas Marija 14, tas nozīmē 14 reizi. Nē, tas ir vienkārši 14 gadu, bet ir 19 reizi. Jā. Tas, kad es uzzināju, ka šis pasākums noteikās 19 reizi, tad es tiešām sapratu, ka tas ir nopietni un ka tas ir tā vērts un manuprāt, ka tas ir tāds vislabāk redzams, ka tādā Liepājas vasaras kultūras dzīves sastāvdaļā no šīs starptautiskajai zīmētājai gleznotāju plenērs ir no tiešām kļuvis kā tāda ļoti nozīmīga un neatņemama. Un tas ir svarīgi un tas ir vajadzīgi, jo šis pasākums viņš populizē Liepāju. Un man liekas, ka arī kārto reizi apliecina, ka Liepāja ir radošām un iedvesmojošām. Un vēl, nu, es vēl varu atļauties tā kā minēt, vai tā ir, vai tā nav, jo es tagad to vēl tā kā pats piedzīvoju un pārdzīvoju, tad es varu atļauties minēt. Jo man liekas, ka šāds plenērs, viņš arī ir ļoti svarīgs no komunikācijas, ka tas ir tā kā tilts, kad mākslas radītāji un mākslas baudītāji un mākslas radītāji un sabiedrība, un man liekas, tā pilnīgi noteikti ir kaut kāda komunikācija starp mākslu un kādiem ļoti svarīgiem jautājumiem. Tā padomu laikot ar pēdā drusku. Ir neko, kas varētu būt iekšā. Ā, tās formas, nu, to betonēšanai.
betinēšana formas. Viltojums. Svems. Šis svems. Tā viss mums apgalvo. Tagad tu saliks kaut kur, jā, tev būs jā. Auto. Thank you.